Pirms vispārējā dziesmu deju svētku atklāšanas Latvijā viesojas San Francisco, jaunais teātris no Kalifornijas. Viņa ir vienīgais latviešu teātris Amerikā, nodibināts 2010. Gadā. Rīt, 29. Jūnijā, radošajā telpā Zeit Līgatnē, izrādīs Valda Zepa asprātīgo darbu Ķēves dēls Kurbats un 30. Jūnijā Siguldas Devonā Raimonda Staprānu darbu Ančelaus un Veronika. Ķēves dēls Kurbats izrādes mēģinājumā viesojas mūsu kolēģi Ilze Strenga. Pirmā mēģinājuma diena San Francisco jaunajam teātrim sāks ar pusdienām pie lielās saimas galda. Kopība ir vērtība, kuri jau iedibināja altmodas laikā vienmēr Latvijā gaidītie teātra idejas nesēja svešumā Brigita un Laimons Sīlī. Viņu dibinātajiem San Francisco latviešu teātrim laiks pievienoja vārdu jaunais. Mums visām ir tāda vilkme atnākt kopā, jo tā ir valoda. Mēs ikdienā nerunājam latviski. Valoda ir tās mūsu mājas San Francisco, kas mūs satura kopā. Un mūs satura kopā arī tā draudzība. Burtnieks vai ja, dieviņš šeit? Ja. No Kurbats te no teikas vai pasakas? Palasi man priekšā! Katrs mēģinājums sākās ar brīnišķīgiem svētkiem, ar svētku galdu. Un, tā kā ļoti skaisti. Ļoti skaisti pieredze bija. Iestudēt Valda Zepa āsprātīgo pasaku Ķēves dēls Kurbats, viņi aicinājuši režisoru Viesturu Mēkšānu. Darbs sarakstīts ar pietātas trūkumu pret mitoloģiskajiem, literāriem vai vēsturiskajiem tēliem. Kas notiek, kad Kurbats, nevis lāčplēsis, satiek Laimdotu un viņiem jācīnās ar melno bruņinieku? Valdis Zeps, kurš šo skandalozo romānu sarakstīs zem pseidonīma Jānis Turbats, viņš tajā laikā atradās militārajā dienestā. Un viņš diezgan daudz laika, kā viņš teica, viņam bija viena stundu dienā jāstrādā, un pārējās viņš pavadīja vienkārši pētot birokrātiju. 50. Gadu beigās viņu nopubliskoja pirmo reizi. Saturs ir principā birokrātija. Kas notiek, ja, piemēram, teiku varoņus vai pasaku varoņus ieliek birokrātiskajā aparātā? Tikpat labi birokrātija ir gan Latvijā, gan pasaulē. Kurbats ķēzās, man jāiet pasaulē, dod man buču uz atvedā. Mēs arī gājām apzināti tajā virzienā, lai tas ir traki. Nu, kaut kādā ziņā Latvijā mēs cirkstam ar šo te birokrātijas to sērgu. Un savijot kopā folkloru un birokrātiju, man liekas, tik skaista, oriģināla jauna kombinācija. Paradoksālo farsu izspēlē dāmas. Kungi uz teātra spēlēšanu bijuši atturīgāki. Kolorītais stils ir izrādes lielā vērtība. Es esmu Kurbats, tāpēc, ka mums šobrīd, uz doto brīdi, kad mēs gatavojām festivālam Laipa, sievietes gatavas braukt un darīt un arī ļoti intensīvi mēģināt. Izrāde, Ķēves dēls Kurbats būs iespēja noskatīties 29. Jūnijā 7. Vakarā radošajā kompleksā Zeit Līgatnē. Ilze Strenga, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.